Zilais karogs Ventspils pludmalē tika pacelts jau 14. Reizi pēc kārtas. Lai iegūtu tiesības pacelt šādu karogu, pludvētāji jāatbilst 29 stingriem noteikumiem saistībā ar ūdens kvalitāti, informāciju, labiekārtošanu un drošību. Šā gada karoga pacelšana ies vēsturē kā visaugstākā un vējainākā. Pat tiešām karsta bija tikai Ventspilnieku un Latvijas zelta talantu uzstāšanās. Tie bija velotriālisti brāļi Dermaki un ielu vingrotāji brāļi Kozlovi. Es esmu zilo karoga atklāšanā šeit pirmo reizi. Man tiešām ir patiesi prieks par to, ka šeit ir tik sakārtota un draudzīga vide priekš cilvēka. Pēc tam, kad zilais karogs bija godam sācis plīvot uz Ventspils pludmales, zaļi domājošie pilsētas patrioti un kustības brīvās pēdas organizatori aicināja visus pievienoties organizētam gājienam pa pilsētu. Tikai nedaudz saņēmās drosmi drēgnajos laika apstākļos pievienoties šim gājienam. Man liekas, ka šī ir tāda jauna tradīcija, kas varētu būt iedibināma šajā pilsētā. Un es saprotu, viss, ko mēs ar to gribam pateikt, ne jau tas, ka šodien ir augsts un mēs esam gatavi iet, tāpēc, kad ir augsts un kad mēs esam pārāk varbūt par kādu. Bet tāpēc, kad es domāju, ka šī tradīcija ir domāta tam, lai parādītu tam, to, ka nu, šī pilsēta ir tīra un sakopta, un kad mēs varam iet ar basām kājām, un vairs laiks augsts, karsts, tam vairs nav nozīmes. Vai nav augsti? Nē, ļoti silts īstenībā ir kaut gan augsts vējš, bet kājām silts, kā var redzēt. Kāds ir jūsu mērķis? Mēs šodien te esam, lai prezentētu savu augstskolu, Ventspils augstskolu. Gājiena galapunkts bija Dzirnavu laukums, kur visi izklēdējošie pasākumi turpinājās zem devīzes domā zaļi, domā radoši. Šeit bija iespējams aplūkot arī neparastus velosipēdus. To mērķis bija aicināt cilvēkus pēc iespējas biežāk pārvietoties tieši ar šiem braucamrīkiem. Viss, kas ir vajadzīgs rokas, tā ideja un velosipēdu detaļas. Un parastas velosipēdu detaļas atradam vai nu metalūžņu kaudze vai nu kaut kāda garaža vece, kur jau sen stāv ritiņi. Un tad tie jaunus ritiņus mēs nebojājam, ja, mēs mēģinām atdzivināt tos vecus, kas jau vairs nekam neder. Savukārt radošajās darbnīcās bērni un pieaugušie radīja aksesuārus, izmantojot apģērbus, kurus ikdienā vairs nevalkājam. Moda diktē noteikumus un rodās atkritumu kalni, un tad mēs kaut kā daļiņi no tā, kas paliek, to pārveidojam, jā. Lai tas nenonāk vidē, lai tas atkal iegūst jaunu elpu, jaunu dzīvi. Es esmu kā modes atbalstītājs. Jā. Re, kā teikt, izrādu visiem, ko var veikt šīs meitenes attiecīgas. Ļoti skaistas lietas. Gita Mārtiņsone, Irina Kurganova, Inģi Žodziņš, Kurzemes televīzija.